Līdz ko iestājas siltāks laiks, tā pludmale Kuldīgā Mārtiņa salā pie Ventas kļūst par vienu no iecienītākajām peldvietām. Šis pavasars un vasaras sākums ir īpaši labvēlīgs atpūsties gribētājiem, tāpēc peldēties neviens īpaši nav jāskubina. Jau par tradīciju kļūst, ka šai pludmalē ir sava svētku diena, un tā ir reize, kad kā apliecinājums tam, ka šī ir labiekārtota un veselībai droša vieta, mastā uzvīst zilais karogs. Tas ir pasaules populārākais turisma ekosertifikāts un viens no augstākajiem apliecinājumiem par labu ūdens kvalitāti, drošību un tīru apkārtējo vidi. Šai peldvietai tāds ir jau 9. Gadu. Mēs varam ļoti lepoties uz Baltijas fona ar karogu skaitu. Mums ir 23, Lietuvai un Igaunijai ir katrai pa 4. Tas nozīmē, ka mums gan pašvaldības, gan arī apsaimniekotāji novērtē šo instrumentu un to pats dod. Karogu skaits turpina pieaugt, kaut gan tas nav mūsu pašmērķis, ka mēs gribam ārkārtīgi milzīgi izaugs, mēs gribam kvalitatīvas vietas sertificēt un tādu skaits par laimi Latvijā pieaug. Kuldīgi joprojām ir vienīgā vieta Latvijā pie upes, kur ir šis karogs. Atbilstība ekosertifikāta nosacījumiem ir jāpierāda katru gadu no jauna. Tam ir vairāk nekā 30 kritēriju. Tāpēc cik gadu Kuldīgas nodu pašvaldības strādā pie tā, lai pludmali labiekārtot arvien vairāk. Šai sezonā atjaunotas norādes informatīvie stendi ir saliktas laipas un paplašināta peldvietas ieeja Ventā. Ekosertifikāta kritērijiem pludmalē ir jāatbilst visu sezonu. Visu sezonas laiku ir jābūt, kā saka, modriem, ir jāapsaimnieko, pludmalē jābūt tīrai, nevar, kā saka, mētāties atkritumi, tāpat tā zālē jābūt nopļautai un atkritumiem savāktiem, kā arī informācijas stendā ir jābūt izliktē par ūdens kvalitāti, jo katru mēnesi tiek ņemtas ūdens analīzes, un kurām ir jābūt izliktām stendām. Arī šogad peldētājs līdz peldsezonas beigām ik dienu no 10 līdz 21 uzraudzīs glābēji. Viens no glābējiem, Marek Svejs, atzīst, ka dziļākajā vietā ir vairāk nekā 2 metri. Atpūtnieki paši pret savu drošību neretā tiecoties viegli prātīgi. Vairāk jau ir pārgalvīgi, nu, sevišķi, kur ir vairāk tā kā bērni un tā kā bez pieskatīšanas un tad tas risks ir lielāks. Iedzīvotāji atzina, ka viņiem ir svarīgi, ka atpūtas vieta ir sakopta un droša. Mēs nākam ziemu un vasu sapeldēt. Bet ir svarīgi, ka tā ir tieši zilā karoka, ir tas zilais karoka. Kaut kas esmu teicis, ir tā nu, sakārtots, es domāju. Tas mums tā patīk, nu, ka tā ir tāda vieta, kas mūsu uzpasē, kā saka, bērns. Sakārtotības ziņā, jā, bet nu, ir kur palikt, ir kur atnākt ar bērniem, mazbērniem. Tas jau ir galvenais un ar draudzinēm, viss caur ziem, vasaru, tā mēs turamies kopā. Šai dienā te notika arī veselības diena pie ūdens. Viena no iespējām bija piedalīties ūdens aerobikas nodarbībā kopā ar instruktoru Jeļenu Miezīti. Viņa neslēpa, ka dabīgos ūdeņos šādu nodarbību vada pirmo reizi, un iespējams, tā nebūšot pēdējā, jo salīdzinājumā ar baseinu tēsot arī daudz priekšrocību. Piemēram, neklorēts ūdens, svaigs gaiss un saule. Arī viņa priecājas, ka šī ir zilā karoga pludmale. Man ļoti tas ir svarīgi, tāpēc, ka es katru dienu eju peldēt, un es zinu, ka šeit ir vide, ir nav bistama un arī tīrs ūdens, un organizējam nometnes arī šeit var atvest mierīgi bērnus peldēt. Te varēja ļauties arī zumbas ritmiem. Par atsvaidzinošiem un veselīgiem dzērieniem bija parūpējies šefpavārs Aigars Sīvs. Principā divi veidi kokteilīši. Uz pagājušu gadu lasītām ogu morsu bāze, papaja, mango, ananās, viens veids, otrs veids, melenē, banāns un zemenē. Te bija iespēja arī ļauties miera jogai, diskutēt par to, kāpēc dzīvot veselīgi, izmēģināt braucienu ar subdēļiem un turpat Mārtiņa salā doties komandu pārgājienā piedzīvojumu spēlē. Kaut kas notikās. Jā!
Nostājies pats ar rokas gaisā? Es uzvarētājs. Veselības diena pie ūdens notika ar projekta veselības veicināšanas un slimību profilakses pakalpojumu pieejamības uzlabošanu Kuldīgas novada iedzīvotājiem atbalstu. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.